Re, viss ēters ir te! Rīgā no nākamās nedēļas brīvpusdienas vairs nebūs pilnīgi visiem bērniem un vecākiem jārēķinās ar līdzmaksājumu un jāslēdz līgums, tā lēmusi Rīgas dome. Jau vairākas dienas sistēma, ar kuru plānots nodrošināt skolēnu ēdināšanu galvaspilsētas skolās, aizvien pamatīgi buksē. Vai tas nozīmē, ka skolēni pirmdien paliks bez siltām pusdienām? Stāsta Vita Anstrate. Arī šodien interneta vietne Pusdienlaiks LV neļāva skolēnus nepiereģistrēt ēdināšanai izglītības iestādē, neveikt līdzmaksājumu par pusdienām, nedz arī sniedza solīto palīdzību. Turpmāk šāda vietne būs nepieciešama desmitiem tūkstošiem skolēnu un bērnu dārznieku vecākiem, kuriem Rīgā brīvpusdienas vairs nepienāksies. Divu meitu mamma Ilvija Stahovska rāda atbildi, kādu saņēmusi no sistēmas, pieregistrējot jaunāko meitu, proti, ka šāds izglītojamais vispār nav atrasts. Arī skolniekiem no mūsu klases, kas samaksāja naudu, un nauda iepriekšējā vakarā samaksāta, un vēl joprojām, cik es saprotu, nav ieskaitīta. Es rakstīju dārziņam audzinātājam, viņas pateica, jāvēršas pie vadības. Vadību es zvanīju, sazvanīju, viņas saka, zvana ēdinātājiem. Ēdinātājs nezin, ko darīt, jo tā nesot viņa sistēma. Paredzēts, ka jaunā kārtība stāsies spēkā ar nākamo pirmdienu un līdz tam, kā skolas tā ēdinātājs sola nākt pretīm vecākiem un meklēt dažādus risinājumus. Katrā ziņā pirmdien bez pusdienām neviens skolēns nepalikšot. Mēs runājam šos alternatīvos variantus pie nosacījuma, ja kāds vecāks nepaspēs objektīvu apsvērumu dēļ noslēgt šo līgumu. Kā šī informācija par to ēdināšanas pakalpojumu vēlmi, kā tādu izteikto vecāku, kā viņa tiks nodota mums, tā kā mēs šo izdarīsim un lai vecāki nestraucās, bērni būs pēduši. To vecākiem sapulcē apliecināja arī Rīgas Valdorpa skolas vadība. Ja piereģistrēt bērnu un samaksāt naudu nekādi nesanāk, var slēgt līgumu ar ēdinātāju arī ārpus sistēmas. Ir iespēja arī tātad līgumu slēgt papīra formātā, ja šī sistēma, piemēram, nestrādā vai kādam nav iespējas pieslēgties, bet šobrīd ļoti maz ir tādu vecāku, kas vēlu šo papīra formātu, ir daži, un tāda iespēja arī būs. Uzklausot vecāku neapmierinātību sociālajos tīklos, Rīgas mērs šodien pie sevis izsauca. Atbildīgā domes departamenta vadību, ēdinātājus un sistēmas izstrādātājus. Es pats, atvainojot par šo teicienu, bet trīs dienas jau čakarējos ar šo sistēmu, un es pieņemu, ka tādi vēl ir 100 tūkstoši iedzīvotāji, un tie jautājumi, kurus viņus uzdod, ir pareizi, leģitīmi, un uz tiem viņi jādod arī precīzes un atbildes. Labā ziņa, ka gandrīz pusi bērnu izdevies piereģistrēt. Nu, šobrīd mēs patiesībā runājam orientējuši par 40 tūkstošu bērniem, un šobrīd pie savas operatīvās informācijas 15 tūkstošu līgumu jau ir noslēgta sistēmā. Šobrīd ar katru brīdi šī sistēma darbība uzlabojās, un šīs iespējas parādās. Tā kā, nu, šis ir tas, nu, šobrīd mēs esam tādī posmā, kad nu, mums jāiet soli pa solim, lai varētu nu, šo procesu civilizētā veidā slēgt. Visu iesaistīto pušu sarunas turpināsies rīt. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.